Dārzā izaudzēti burkāni un kartupeļi, piens, sviests un krējums iegūts no savām gotiņām, pļavās salasītas tējas. Viss, kas nepieciešams ikdienas pārtikā, Camp Hill ciematā Rožkalna tiek sarūpēts pašu spēkiem. Te dzīvo cilvēki ar īpašām vajadzībām, viņu aprūpētāji un brīvprātīgie palīgi. Dienas ritmu nosaka darbi un gadalaiks. Rencēnu pagasta Rožkalnos ciemojās Māja Migla. Camp Hill kustības pamatprincips ir iekļaut sabiedrībā cilvēks ar īpašām vajadzībām, veidojot harmoniskas attiecības. Kopīgi strādāt, rūpēties vienam par otru, mīlēt, piedot un svinēt svētkus. Camp Hill ciemati ir visā pasaulē. Latvijā to pirms 18 gadiem izveidoja Neimaņa ģimene, par pamatu ņemot Norvēģijā iegūtās zināšanas. Tagad Neimaņi atgriezušies Norvēģijā, bet viņa iesāktais darbs tiek turpināts. Šeit tiek iziets, izdzīvots, piedzīvots viss gada ritms. Tātad, ja tas ir pavasaris, mēs sējam, ja tā ir vasara, mēs ravējam un rūpējamies, lai būtu ziemai pārtika, tas ir rudens vācam augļus, ziemā braucam uz mežu gādāt malku, jo mums ir arī mežs. Ja nebūtu lauku sēta ar to finansēm, kas mums ir, mēs neizdzīvotu. Tāpēc darbs ir tas, kas patiesībā ir visu latviešu goda lieta, jo latvieši ir ļoti strādīga tauta. Un tas arī ir, manuprāt, ļoti ekonomisks modelis, lai šie cilvēki nebūtu kā patērētāji, bet justos pilnvērtīgi sabiedrības locekļi, kur viņi ir katram vajadzīgi un ar savu darbu vēl kādam noderīgi. Katram ciematiem mītniekam ir savu pienākumu. Ritar Mārtiņ šodien sasmalcina tējas. Tējas šeit ir lielā cieņā. Ritai vislabāk garšojot piparmētru. Izmantojam dažādas tējas un kompreses un uzlējumus, lai mēs būtu visu cauru gadu veseli, neslimotu. Tad jums maz zaļi jālieto. Tas tā tiešām ir, diemžēl, lielo farmacijas industriju atbalstīt nevaram. Saimniecībā ir arī pīles, zosis, vists un tītari, kas katrs savā valodā izraisa satraukumu par ciemiņiem. Par vistu barošanu atbild Kārlis. Vists esot čaklas dējējs, ikdienas izdēja 15 olas. Savukārt Andrei pienākumos ir rūpēties par sieru rituļiem, kas gatavot no paša slauktā piena. Šeit to par sviests, krējums, biezpienu sieriņu. Mēs nesen kā mēnesi atpakaļ dabūjām bioloģisko certifikātu, 2 gadi kā pārbaudes laiku izturējām. Mums piešķirts ir bioloģiskais certifikāts ar zaļo lapiņu. Tas nozīmē, ka tas ir no kāda piena? Tas ir no piena, ko gotiņi sēd no pļavām, kur lauki nav dabūjuši 15 gadus nekādas ķīmijas. Pilnīgi dabīgu zāli, dabīgu sienu un dabīgas graudas arī ziemas laikā. Šeit dzīvojušie cilvēki sev pierādījuši par spējīgiem pastāvēt un sev uzturēt, bet ciematam trūkst līdzekļu attīstīties un pieņemt vairāk iemītnieku. Šeit ir tikai 2 ģimenes mājas, kas jau pilns ar cilvēkiem. Ir iecerēt 3. māja, bet uz valsts atbalstu nevar cerēt. Mums naudas ir jāmeklē pašiem, un kā lielākā daļa šī ciematā naudas ir nākušas no Norvēģijas, Vācijas un citām zemēm, kā rezultātā Latvijas pilsoņi gūst šo pakalpojumu, tad mums atkal ir jālūkojas ārpus Latvijas, un tāpēc mēs domājam arī par to, lai pēc iespējas vairāk piesaistītu tieši Latvijā dzīvojošas pilsoņus, kas varētu ziedot šeit, jo, manuprāt, tas nav ļoti godīgi, ja tiek ziedota nauda, lai nodrošinātu šeit pēc iespējas vairāk cilvēkiem būt, un ja vēl valstī ir jāmaksā par to nodokļi. Ciematā dzīvo jaunieši ar īpašām vajadzībām, kas pabeiguši skolu, bet tālāko perspektīvu viņiem nav. Nodrošināt kvalitatīvu dzīvi ar valsts pensiju nav iespējams. Palīdz atbalsts no pašvaldībām un ziedojumi no Ziemeļa reģiona Camp Hill asociācijas. Bet svarīgākais ir tas, ka viņi ikdien ir piepildīti. Ir darbs, ir sadzīve un svētki, un atliek tikai vēlēties, lai Latvijā šis ciemats tā arī nepalikt vienīgais, kur cilvēkiem tiek nodrošināt pilnvērtīgu dzīvi lauku vidē. Māja Migla, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.